Dievs deva jau pagājušajā nedēļā un šajā nedēļā apstiprināja ļoti spēcīgi. Katrs no mums, kas ir sācis iet kopā ar Dievu, iet pa šauru ceļu, jo nākas atteikties no kaut kādām lietām savās dzīvēs. Kaut kādas lietas, kas mums ir bijušas mīļas, pie ko mēs esam ļoti piķērušies, citam tās varbūt ir bijušas šausmu filmas. Man kādreiz arī patīk šausmu filmas skatīties, bet tur nekā laba nav. Tas, ko tu skaties, beigās tu var palikt par to. Tas ietekmē tev domāšanu. Tad sapņos rādās murgi un tā tālāk. Un tad, kad es sāku iet šo šauro ceļu kopā ar Jēzu, man ļoti kardināli gribējās mainīt savu dzīvi. Un es to darīju. Un kad es sāku to darīt, pasaulē tas nepatika. Un konkrēti tajā laikā man darbbiedri redzēja šīs pārmaiņas, manie. Un pasaule sāk tad mācīt tev, bakstīt tev. Jā, tu dari nepareizi. Jo vienmēr būs kāds, kurš zinās, kā vajag pareizāk darīt. Un man darbbiedri teica tā, tu nedari pareizi. Tev jāiet uz pareizo baznīcu, tev nav ko iet uz to sektu. Un tad es viņam jautāju, nu labi, uz kādu baznīcu tad jūs ejat? Tā bija klusums, neiet jau ne uz vienu. Un tas teiciens par to, ka katrā mašīnā vienmēr ir kāds cilvēks, kurš vislabāk zina, ar kādu ātrumu jābrauc, kādam dzinēja apgriezieniem jābūt, kurā pārnesumā jābūt ieslēgtai ātrumkārbai. Ir tāds cilvēks mašīnā, kurš to ļoti labi zina, un ka likums, tas nav tas, kurš ir pēc stūres, bet ir kāds, kurš blakā vai aizmugurē. Un pagājušajā nedēļā sanāca tieši tāda paša komiska situācija. Mēs braucām kalpot uz Liepāju, un Anatolijs bija pie stūras, un vienā krustojumā es sāku viņu mācīt, ka viņš pa nepareizo joslu brauc. Pareizāk sakot, ka viņš nepareiz pārkārtojas apaļveidu krustojumā, ka nevajag bez pagrieziena rādīšanas pārkārtoties. Un pēc tam man bija pašam jāsāk smieties par sevi. Un pasauli dar tieši tā patās. Tu neji uz pareizo draudzi, tu neji uz to sektu, tu ieiet tur un tur, a paši neko no tā nedara. Un tad uzdodot vēl jautājumu, tu vispār zini, kas tas ir sekta? Nu, izdomā visāds izdomājums. Tad es jums nolasīšu nelielu gabaliņu no Wikipēdijas. Vispār kristietība radās 1. Gadsimtā pirms mūsu ēras. Un Bībelē palasot, arī tur ir tas pieminēts, protams. Un sākumā, kā jūdaisma sekta, tas ir tas, ko saka pasaule par kristietību. Taču jau pēc pāris gadsimtiem tā bija ļoti izpletusies kvantitatīva un atšķirības no jūdaisma jau bija ļoti ievērojams. Tik ļoti, ka tā kļuva par baznīcu. No kuras savukārt atšķēlās jaunas sektas. Montatisti, ariāņi, gnostiķi un tā tālāk. Un 16. Gadsimtā no katoļu baznīcas atšķēlās protestantu sektas, ar laiku pārtopot par baznīcām, piemēram, evaņģēliska luteriskā baznīca. Pasakiet kādam luterānam, tu esi sektāns. Labāk nesakiet. Pie tām vēl no luterāņiem pēc tam atšķēlās jaunas sektas – baptisti, septītās dienas adventisti, Jehovas liecinieki, mormoņi un citi. No šim pirmām divas ir kļuvušas, tātad, kā mēs zinām, par tradicionālām baznīcām Latvijā. Un tiem, kas nezin, jaunai paudzē jau sen ir oficiāls status, mēs esam evaņģēliski kristīgā baznīca, jaunā paudze. Tas par sektām. Jā. Cilvēks kaitinās tavs svētums, pasauli kaitinās tavs svētums, ja tu gribēsi dzīvot tā, kā ir runāts Bībelē, ja tu gribēsi dzīvot tā, kā to saka Jēzus Kristus, būs kāds, kas kaitinās, kur kaitinās tavs dzīvesveids. Tas, ka tu atteiksies no alkohola, kad atteiksies no cigaretiem, būs kāds, kas
kur tas kaitinās ļoti. Nu, kā tu, tā, tu man necienu vairāk, ja tu ar mani vairs nepasēdēsi, un tā tālāk, un tā tālāk. Kadreiz es nesapratu, ko nozīmē tas Dieva vārds, kurš saka, nemet savas pērlas suņiem un cūkām. Un tas ir konkrēti Mateja evaņģēlijā rakstīts. Mateja evaņģēlijā 7. Nodaļā. Sestais pants. Nedodiet svētumu suņiem un nemetiet savas pērles cūkām priekšā, ka tās ar savām kājām viņas nesamina un atgriezdamās jūs pašas nesaplosat. Ko tas nozīmē? Es kādreiz nesapratu, ka kādas lietas, kas priekš tevis ir konkrēti atklāts, ko tu esi sadzirdējis no Dieva, kaut kādas lietas svētas, kas ir tev krieviski sakravienē. Te ir kāds krievalodīgais? Krievalodīgais ir? Jums nevajag tulkot? Nevajag tulkot. Sakravienē tāds nedalies ar to cilvēkiem, kas netic Dievam, kas nemīl Dievu, kas neieredz Dievu. Tas priekš viņi būs tas, kas tev ir pērle, tas, kas tev ir kaut kas dārgs ļoti tāds un svarīgs. Nedalies, nestāst to tādam cilvēkam, kas neieredz Dievu. Tas būs tāpat tās, ka nosviest dubļos. Šī rakstvieta attiecas uz to, es priekš sevis to tā esmu pieņēmis. Protams, dalīties ar šo cilvēku, ar to, ka ir Jēzus, kas var glābt, kas var atbrīvot, tas ir viens, un tā ir Kristus pavēle, un tas ir mums jādara. Bet ar svētām lietām kaut kādam, nē. Jo mēs varam no tā ciest, beigās var atnākt vilšanās. Katram no mums ir ienaidnieki, kaut kāda nelabvēļa un tā tālāk. Nu, varbūt darbs, varbūt kaimiņi. Nu, sliktāk, ja tas ir mājās, tad ir sliktāk. Un nav neviena cilvēka, kam nebūtu kāds nelabvēles. Tāda vai citi iemesli dēļ. Un kādreiz Aleksejs teica, es tikai tā arī neatrādu, viņš arī necitēja, kurš no lieliem cilvēkiem, no spilgtām personībām to ir pateicis, ka cilvēka diženums ir nosakāms ar viņu ienaidnieku skaitu. Un krieviski tas skanēja «Viļičie čilvēka izčisļēts kaļičistvam ivo vragov». Man šķiet, ka tas mazliet tā precīzāk. Un ja tu sekos Dievam, tad tev noteikti parādīsies ienaidnieki. Iedomājieties, cik Aleksem ir ienaidnieku un nelabvēļi. Mazums viņu ķengā pa presi, lai tik ķengā. Pēdējā ķengāšana bija vispār super sakarā ar Santu, ja? Ar Eirovīziju. Vienkārši lieliski. Tāda reklāma bezmaksas iznāca. Slavu Dievam. Tie, kas par to zina, kas ir lietas kursā. Atvērsim lūdzu 78. Psalmu, 52. Līdz 55. Pantam. 78. Psalmā ir rakstīts. Te ir aprakstīti nedaudz notikumi par Izraela iziešanu no Ēģiptes un veda savu tautu tālākā ceļā kā avis. Tātad Dievs veda ārā savu tautu no Ēģiptes, no verdzības. Un vadīja viņus kā ganāmo pulku tuksnesī. Un viņš tos droši vadīja, ka tie nebijās, bet viņu ienaidniekus apklāja jūra. Un viņš tos veda savus zemes svētojos novados uz kalnāju, ko viņa labā roka bija iegūsi. Viņš aizdzina tautas, viņiem ienākot un piešķīra pēc izmestējiem mesliem viņu zemes gabalus Izraēlam par mantojumu daļu un lika Izraēla ciltīm dzīvot viņu teltīs. Un akcentu es gribu likt 53. Bet viņa ienaidniekus apklāja jūra. Tātad Dievs tika galā ar visiem Izraēla ienaidniekiem 53. Bet viņu ienaidniekus apklāja jūra. Man šo rakstvietu Dievs deva pirms nedēļas un atgādināja notikumus manā dzīvē, kas bijuši pirms gadiem. Man parādījās daudz ienaidnieku. Pirms apmēram 15-16 gadiem, tad, kad es sāku sekot Dievam. Un ar šiem cilvēkiem notika dažādas sliktas lietas. Un es par to nepriecājos, es par to pat bijos.
bija cilvēki, kuri ienāca pie manis darbvietā, kur es tajā laikā strādāju ar kūpošu cigareti, un es palūdzu iziet ārā, jo es pats vairāk nesmēķēju, un tas viņus tracināja. Viens no viņiem sāk kliekt uz mani, ka es vien 5 gadus noturēšos, un tad atkal sāks dzīvot pa vecam. Es paklusēju pēc pavisam neilga laiciņa šim cilvēkam diagnosticēja cukurdiabētu, un viņš ar šo diabētu dzīvoja šobal dienu, un tas ļoti apgrūtina viņam dzīvi. Tajā laikā vēl es to nesaistīju nekādā veidā ar to, ko dara Dievs. Bet šie notikumi turpinājās. Bija vēl viens cilvēks, kurš tieši tāpatās, kur es tāpatās palūdzu, lai viņš nesmēķē manā klātbūtnē, manā darbvietā, un tas arī viņu ļoti satracināja. Šis cilvēks smēķēja tajā laikā kontrabandas cigaretes, un viņš saslim ar plaušu vēzi un nomira. Un tas laiks bija ļoti īss. Tur pagāja kaut kādi 4 mēneši tikai. Un tad, kad viņš tur man tā skarbi uzbrauca, es jau tajā brīdī es sapratu, ar ko tas var beigties, un es lūdzu Dievam, lai nekas nenotiek viņam. Lai Dievs uz, nu, tā kā piedod viņam un tā tālāk. Jo katru no mums, pilnīgi katru no mums, kas esam atdevuši savus dzīves Dievam un kas cenšamies pildīt viņu prātu, Dievs pasargā. Viņš mūs nes uz savām rokām un pasargā no dažādām lietām, no dažādiem ienaidniekiem. Un viņa vārds to apstiprina. Tad bija vēl cilvēki, neviens vien. Un tātad šie notikumi, ko Dievs man atgādināja. Pagājušajā nedēļā, trešdien, man bija ārkārtīgi nepatīkama saruna ar darba kolēģi tehnikumā. Un mums šī saruna izvērtās tāda, ka pilnīgi es sajūtu garā, ka tā ir tāda, šī sadursme ir garīga. Garīga, jo man pēc tam bija slikti. Bet tam otram cilvēkam palika tik slikti, ka viņa aizveda ar ātro palīdzību. Mums nebija skarbu vārdu savā starpā, mēs izturējāmies inteliģenti, bet šī sadursme bija garā. Šis cilvēks pirms tam kaut kāds gads atpakaļ turēja savā kabinetā ļoti daudz raganu attēlus. Kas tur raganiņa nevainīgi? Tur tāpatās bērniem tagad ir tāds raganiņa skolas vasarā, raganiņa nometnes. Kas tur tā ir tikai spēlīti? Tā ir tikai pasaciņa. Bet tā nav. Tā nebūtu nav. Sātam vislielākie meli ir tie, ka viņš saka, ka viņa nav, ka velna nav. Tā ir viņa lielākie meli. Velns ir, viņš ir reāls. Un tāpatās viss šīs okultās lietas liekas, ka nevainīgs. Tur raganiņš, tur zīlēšana, horoskopiņa. Tev nebūs tavu nākotni zināt. Dievvārds to saka skaidri un gaiši. Tev nebūs zīlēt un nākotni zināt. Ragans mēs saistam ar burvestībām. Es jau kādreiz jums teicu, ka ir tāda valsts Āfrikā, Kvazilenda. Tur ir pieņemts likums, valsts līmenī likums ir pieņemts. Raganam aizliegts lidot augstāk par 150 metriem. Likums tāds ir pieņemts, tas ir pēc 80. Gadiem. Tāpēc, ka bija ārkārtīgi daudz sūdzības no civilās aviācijas, ka viņas apdraud, lidojušās raganas apdraud drošību. Mums tas liekas smieklīgi. Pasaulē tas vispār ir. Muļķi afrikāņi. Tur ļaunums ir redzams, tur ir reāli šī te burvestība, dažādas tādas lietas, tas viss ir valsts līmenī. Mums tas ir slēpts. Jā. Un bērns visvairāk var piemānīt uz tādām lietām. Multiplikācijas filmas par burvestībām, visām tādām lietām. Mēs saviem bērniem aizliedzam skatīties tādas multiplikācijas, kur ir par burvestību. Jā, netaisa tik liels acis sestari. Jāpasargā mūsu bērnu no tādām lietām pēc iespējas. Ja mēs tam ticam, ja mēs to saprotam, tad mēs to varam izdarīt. Esat dzirdējuši, protams, ka ar labiem nodomiem tiek bruģēts ceļš uz elli. Bez Dieva, lai kādas labas darbas mēs darītu, nu nepalīdzēs tas. Lūkas 9.
24. 25. pants. Kas šeit rakstīts ir? Jo kas savu dzīvību gribēs izglābt, tam tā zudīs. Bet kas savu dzīvību manis dēļ zaudēs, tas to izglābs. To saka Jēzus. Kristus saka to. Jo ko tas cilvēkam līdz, ka viņš samanto visu pasauli un pats sevi pazaudē un samaitā? Šeit tādi briesmīgi vārdi. Sanāk tā, lasot, ka dēļ Jēzus, ja tu neados savu dzīvību, tad tu pazaudēsi viņu tā kā tā. Dažādos tulkojumos nedaudz dažāds skan, bet jēga ir tāda. Kristus sekotājiem un kalpiem, ja mēs savu dzīvi gribēsim paturēt tikai priekš sevis, priekš savu komfortu, priekš savas labklājības, mēs visu pazaudēsim. Un pagājušo svētdien, braucot uz Liepāju kalpot, Dievs runāja ar šo rakstvietu uz mani. Un, protams, man būtu daudz komfortablāk palikt mājās pie sievas, pie bērniem. Man vajag forši pēc svētdienas, savu brīvdienu. Tā. Bet tur ir cilvēki, kuriem nepieciešams Dieva vārds, kuriem ir nepieciešams tas, kas ir mums. Un tad, kad mēs lūdzam lūkšanās, mēs lūdzam, jā, Dievs lūdzu, izmanto mani, pielieto savam darbam, ņem man tāds, kāds es esmu, tagad. Un tad, kad viņš sūta, oj, nē, es negribu braukt šodien. Es atcerējos, es taču pats to lūdzu. Es pats to lūdzu. Un tas ieguvums, kas būs pēc tam, tas ir daudz lielāks par šīs dienas grūtībām. Nu, es saprotu arī mani sieviņu, protams, viņa gribētu, protams, ka es labāk, ilgāk laiku un vairāk pavadu mājās. Mājās arī dažādas lietas, mums visiem darāms. Tāpat tās man mājās remonts ļoti ilgs un tā tālāk. Dažādas lietas. Un šodien mums arī pēc dievkalpojuma arī jābrauc uz Liepāju, jo mums obligāti jāizdara kaut kādas lietas ir, vairākiem cilvēkiem. Un tas ir tas, šī te rakstvieta. Ja es savu komfortu dēļ atteikšos no Kristus, tad es pazaudēšu visu, kas man ir. Tā var notikt. Rodas kārdinājums. Un vēlns var čukstēt. Vai tiešām Dievs teica, ka tas tev jādara? Varbūt kāds var cits to izdarīt tavā vietā. Vai tad cilvēkumās paskaties apkārt. Kāpēc katru reizi tev tikai ir jāsaprot, ka tev tavās domās runā vēlns un ka tev runā Dievs. Ir jāprot atšķirt. Kā to var izdarīt? Biežāk esot kopā ar Dievu, biežāk lūdzot, biežāk lasot Dievu vārdu, tas tiek izkopts. Tad, kad bija Kurzemes lūkšanas, man ļoti aizskāra tas, ko teica Leonārda, mācītāja Valda Zīverta, sieva. Tas, kurš dzirdēja no jums, atceras to droši vien ļoti labi, ka viņa aicināja uz grēku nožēlu par tiem cilvēkiem, kuriem mēs esam klusējuši. Dievs kādreiz mums ir teicis, ej un pasludini viņam evaņģēliju. Ej, izdar to un to. Bet, nu, man tā kā nērti. Nu, ko viņš par mani padomas? Un gal rezultātā ir bijis tā, ka šie cilvēki vienkārši aiziet bojā, ja nav kas pasludina evaņģēliju, lai šie cilvēki var glābties. Un arī man ir bijuši tādi cilvēki. Kaut vai vilcinoties. Sen atpakaļ, kad Dievs konkrēti es zinu, ka sūtīja man pie diviem cilvēkiem. Es vilcinājos, es aizgāju divas dienas vēlāk. Tam pirmam cilvēkam es pasludināju evaņģēliju, es viņam stāstīju par to, kā Dievs izmainījis man dzīvi, kā atbrīvojas no alkoholisma atkarības un var arī izmainīt viņu, tikai viņam jānožēlo grēki. Un jādod savu dzīvi Jēzumu un jāmeklē. Viņš to noraidīja. Bet es viņam pateicu. Es izdarīju to, ko Dievs gribēja. Pie otra cilvēka es nokavēju 10 minūtes. Viņš bija tajā laikā gerontoloģijā jau miris. Un tad bija asaras, tad bija
grēku nožēlu Dievu priekšā, bet paldies Dievam par Vilmu. Tu man toreiz teici, ka tu runāji ar viņu, jā, ka tu pasludināji viņam evaņģēliju. Paldies Dievam par tevi. Tas jau bija 10 gadus vairāk, varbūt pat atpakaļ. Slavu Dievam. Cilvēks ņem savus kalpus un izsūta, lai varētu cilvēku, lai citus cilvēkus varētu glābt, lai varētu glābt dvēseles. Un ja šis cilvēks pieņēma Jēzu, viņš ir debesīs tagad. Dieva vārds par to saka. Tas ir viens no gadījumiem. Pēc tam vēl ir bijuši vairāk gadījumi, kad man bija jādomā konkrēti par vairākiem cilvēkiem, konkrēti par viņu dzīves apstākļiem. Es domāju, vajadzētu aiziet pie viņa, vajadzētu parunāt. Un vilcinājos. Es uzzinu, tas cilvēks ir pakāries. Jā. Otrs tika kautiņā nogalināts. Un Dievvārds skarps ir šādā situācijā. Dievvārds saka, ka šo cilvēku asinis viņš var atprasīt no mūsu rokas. Mēs nedrīkstam klusēt. Kā pasaulē? Mēs visi esam kaut kādās filmās redzējuši, kad notiek kaut kas, kaut kāda noziedzīga darbība un policija arestē kādu un saka tajā brīdī, kad jums ir tiesības klusēt un visu, ko jūs teiksiet, var tikt izmantots pret jums tiesā. Ar Dievu kalpiem ir otrādi. Jums nav tiesība klusēt. Mums nav tiesība klusēt. Ja mēs klusēsim, tad tas var izmantots pret mums tiesā. Jā. Un ja mēs klusēsim, tad akmeņi brēks. Tieši tā. Pirms kaut kāda pusgada es pieļauju tādu rupju kļūdu. Esot šai kalpošanā Liepājā, tur bija kā ģimene, kuriem bija ļoti tāda smaga materiālā situācija, smaga apstākļi, un viņi palūdza man aizdot naudu. Un tajā brīdī man iekšēji bija tāda nojauta, ka tas labi nebeigsies. Ka tā nevajag darīt. Bet nu, tur tā mamma lūdzās, ka nav viņai bērnam pa ko pampers nopirkt un nav ko ēst mājās. Tajā pašā laikā vīram priekš cigaretēm un alkoholu vienmēr atradās. Un es aizdevu šo naudu un krieviski, zin kā skan, zavtrakam ir kormet. Visu laiku, kad es prasīju katru mēnesi, nu kad tā dos? Nu rīt, zavtra, kormet, zavtrakam ir ar brokastim baro. Un es par šo vīru lūdzu diezgan bieži, bet daļa šīs naudas manā sirdī iezagās tāds rūgtums, un man attieksme mainījās pret viņam, un es to jutu, un es ļoti slikti jutos daļa tā visa. Un man šķiet, tā, ja tas ir šeit, Lūkas 15, Lūkas 15. Vai tas ir šeit? Nē, tas nav tur. Vien mirklīti? Pāvila vēstule Efeziešiem. Tas ir Pāvila vēstule Efeziešiem. 4. Nodaļa. 30. 32. Pants. Un tur rakstīts. Neapbēdiniet svēto garu, ar ko esat apzīmogoti atpestīšanas dienai. Katrs rūgtums, ātrsirdība, dusmas, bāršanās un zaimi, vispār katra ļaunprātība, lai ir tālu no jums. Bet esiet cits pret citu laipni un žēlsirdīgi. Piedodiet cits citam, kā arī Dievs Kristu jums ir piedevis. Es teicu, ka manā sirdī iezagās rūgtums. Un šeit es lasu 31. Katrs rūgtums,
lai ir tālu no jums. Un piedodiet, kā Dievs Kristu jums ir piedevis. Un kad es sapratu, ka man šo naudu viņi tik un tā nedos, es vienkārši nolēmu priekš sevis, es negribu tā justies, jo tāds rūgtums maina man sirdi, un es nevaru būt kāds iepriekš, un es gribēju būt vienkārši Dievu priekšā tīrs. Un es viņiem uzrakstīju, gan izziņās, gan messengeri, es uzrakstīju, kad es saprotu, ka tā bija kļūda, ka es viņiem aizdevu šo naudu, un ka es vairāk to neprasu atpakaļ, jo es Dievu priekšā negribu justies tāds, kāds es esmu, un ka es to piedodu, šo parādu, un es vairāk viņiem atpakaļ neprasu, un lai Dievs viņu svētī. Jo, ja ir rūgtums, nu kā tas ir, nu, tāpatās, ka Dievārds saka, ka no viena avota nevar tecēt ārā labs un slikts ūdens. Vai tu būsi labs, vai tu slikts. Tāpatās, ka debesīs demokrātijas nav. Ja tu nebūsi ar Kristu, tu automātiski nonāks ellē. Jā, piedodiet cilvēkiem, viņi grēks, kā debesis tēvs jums piedevis. Nu, lūk. Un bieži vien mums liekas, nu, man ir tāds sajūta, un es domāju, ka ne man vien, jo mūs visus Dievs ir, mums visiem Devis miesa, un mūsu miesa pretojās, un reizēm liekas vienkāršāk būt tā, ka atpirkties, nu, ielikt ziedojumu, un nevis celties no rītiem, un vakaros netika ātri iet gulēt, bet lai lūgtu par tiem cilvēkiem, lai tie cilvēki mainās, lai viņi dzīves mainās, lai Kristus viņus varētu pārvērst, lai viņi kļūst par dzīvā ūdens avotiem. Tas nav tik ātras process, un tas nevar notikt tik ātri. Kad tas nenotiek, tas, ko mēs vēlamies, ko mēs lūdzam Dievam, reizēm var rasties tādu pašpārmetumu un nesapratumu, bet kāpēc tā? Kāpēc tā? Nu, kāpēc nenotiek? Varbūt es neesmu pietiekoši svēts, bet tā tas nav. Ir tā, ka Dievu ierobežo mūsu lūkšanas dzīve. Viņš nevar neko darīt cilvēks labā, ja viņi neviens nelūdz. Bet ja mēs šaubamies, tad parasti beigās mēs pasakam vēl tādu frāzīti. Nu, ja Dievs tāds ir tavs prāts. Kaut ko lūdzam, lūdzam, un beigās tādu frāzīti. Nu, ja Dievs tāds ir tavs prāts, tās ir šaubas. Dievs lūdz dziedin man no slimības. Ja tāds ir tavs prāts, viņš gribētu, lai neviens no mums neslimo. Neviens. Nevajag šo frāzi lietot. Nevajag to lietot. Nevajag. Ir atsevišķi gadījumi. Bet tas liecina par mūsu šaubām, ja mēs tā daram. Pašpārmetumi. Nevajag jau domāt, ka tev jāizglābi puspilsēt uzreiz. Neviens cilvēks, neviens alpīnists, kurš tagad, nu, tikko viņš nopircis, dabūjis naudu, nopircis, tad viss aprīkojumi, viņš uzreiz nekāps Everestā. Neviens to nedarīs. Sāksim ar maziem kalniem. Ja kāps augšā Everestā uzreiz, tad, protams, aizies bojā. Daļ tā, ka nav pieredzes, daļ tā, ka spēka nav, treniņš nav. Var sākt šodien skatīties, ko Dievs tev sūta pretī un sludināt viņam. Galvenais neklusēt. Sludina laikā un nelaikā. Sēj laikā un nelaikā. Tu nezini, kurā brīdī šim cilvēkam dienas būs skaitīts. Tu nezini, varbūt tu būsi pēdējais cilvēks, kurš var šim cilvēkam pasludināt evaņģēliju. Man tā ir bijis šad un tad. Te pagājušo nedēļu es teicu, cik smieklīgi man sanāca tāda krieviski, tas ir tāda duhamaņijā. Es pat nezinu latviski, kā īsti. Kad kristietībā esot jau kādus laika periodu, pa daudziem mēs ieejam tādā mācībā par ļauno garu izdzīšanu. Tad mums var likties kādu brīdi, ka visur melns pie visam mūsu nelaimēm ir vainīgs, un ka visur jāizdzen ļaunie gari tikai. Un ļoti smieklīgi sanāca pagājušajā nedēļā.
kad braucu šurp ar svešu mašīnu, ar Oskaru mašīnu, uz ceļa tur stāvēja sievieta, tumšā saulesbrillēs pa vidu, uz drošības saliņu. Mēs braucam, un šitā, uz tās drošības saliņas vēl pakāpjās uz priekšu un rāda šitā. Te. Es domāju, ko viņi tur burās vai... un braucot sāk lūdzt, klusam tā valodās sāk lūgt. Un cilvēks, kurš vismazāk saprata no tehnikas, vienīgais cilvēks mašīnā teica, varbūt, ka tev gaismas nebija ieslēgtas. Atbraucot uz šeit, es ievēroju tiešām, ka gaismas nav ieslēgtas. Es paklusēju. Duha maņijā. Kas saprot, jā, tiem ir smieklīgi tas. Tieši tā. Mums šeit nav pārāk daudz, bet ne lielās skaitļa, tātad ne daudzumā ir spēks. Ne jau daudzumā ir spēks. Ja Dievs ir ar mums, kas var būt pret mums? Gideons tikai ar 300 karavīriem uzvarēja pret daudziem tūkstošiem. Dievs lika nošķirt visi pārējos nost, kas nebija pietiekami uzticami, kas nebija pietiekami gatavi iet līdz galam. Dievs nošķīra visi pārējos nost, atstājot tikai 300. Un ar 300 var izdarīt ļoti daudz. Tāpat tās, kur 2 vai 3, Dieva vārds par to saka, kur 2 vai 3, vienojas vienā prātā par kaut kādu lietu šīs zemes, tur viņš ir viņu vidū. Vienojas vienā prātā, lūkšanā. Un lūkšanā ir ļoti liels spēks. Ļoti liels spēks. Kāpēc? Kāpēc es tajā konfliktā trešdien? Kāpēc es man bija virsroka? Tikai tāpēc, ka brāļu māsas lūdz, tikai tāpēc, ka iestājas cits par citu. Ne jau manā spēkā, bet Dieva spēkā, Dieva svētā gara spēkā. Citādi varēja klāties ļoti plāni. Ļoti plāni varēja klāties. Šis gads ir pravietots, ka šajā gadā būs liels pārmaiņas, kad Dievs darīs visu jaunu. Visu darīs jaunu. Es to esmu pieņēmis priekš savas dzīves. Mēs šorīt te lūdzām pusstundu par to, un mēs to sludinājam. Šo pravietojumu mēs pasludinājam tālāk. Dievs viss darīs jaunu. Dievs darīs jaunu manu kalpošanu. Dievs darīs jaunu viss mans apstākļus. Dievs izmainīs mūsu dzīves. Dievs darīs tādas lietas, pa ko mēs pat sapņojuši neesam, ko mēs neesam iedomājušies, ne savā prātā. Viss būs jauns. Tas, ko sludina mūsu bīskaps Aleksejs, reizim tas ir nesaprotami. Bet ja mēs tam piekrītam un paturam savā prātā, paiet laiks un notiek. Es atceros toreiz, kad bija lielā krīze. Pirms krīzes, nedēļa pirms, atcerieties, cik milzīgi bija nekustamo īpašumu cenas, cik drausmīgs bija uzpūsts, mākslīgi. Mākslīgi bija uzpūsts iekšzemes tātad koprodukts. Un Aleksejs sludināja rakstvietu. Tur bija tāda rakstvieta, atcerieties notikumu Bībelē, ir, kur viena pilsēta ir aplenkta un tur valdība bats. Un par vienu no Izraela vadoņiem, praviets uz viņu runāja, rīt ap pusdienas laiku mērs miltu maksās vienu naudas vienību. Un kas tur vēl no pārtiks, vēl pus naudas vienību. Bet tu to nebaudīsi, tu to nebaudīsi. Kādam telefons zvan kabatā. Un viņš tajā brīdī, Aleksejs, tā nedaudz pats viņš smaidīja, viņš teica, nu kas to zina, kas var notikt? Kas var notikt? No viss šī te lielā, no uzpūstās vērtības. Un bija tajā laikā tikai daži uzņēmēji kristieši, kas noticēja viņu vārdam un tūlīt pat centās pārdot savus īpašumus un pārdeva par pazeminātu cenu. Pagāja viena nedēļa tikai, un tad arī šī lielā banka, Lerner Brothers, ASV, bankrotēja. Un visi šie notikumi notika reāli dzīvē. Tā ir bijis nevienreiz vien. Dievvārds saka, ja mēs paklausam praviešiem, mēs uzvarēsim. Klausamies, ko saka mūsu mācītais Aleksejs. Nākošu nedēļu beigās būs konference. Par to jums pastāstīs nedaudz Katari, bet Katari pasludinās nedaudz vārdu arī, es nezinu, cik daudz, par to, ka es domāju, ka tā, nu jā, tā arī ir. Viss ļaunums sakne, sakne ir serebra ļubie, koriņu visiek zol. Tātad, ja mēs par daudz mīlam naudu un kalpojam naudai, tad tas mums ir apgrēcība. Mārci, lūdzu pasauc Katri.
Jēzus teica, ka viņš dara visu to, ko viņa tēvs dara. Un tāpat tas ir ar mūsu bērniem. Viņi dara to, ko viņa vecāki dara. Viņi runā to, ko mēs runājam. Un viņi cenšas atdarināt mūsu. Es saprotu, jā, ka nepatīk iet uz muzikas skolu. Bet man ir ļoti liels prieks par šiem mazajiem, kas šorīt dziedāja un slavēja to kungu. Kas var būt labāks? Kas var būt labāks par to?